dzīvēs, ja? Jā. 150 kreisēs viens uz labo pusotru. 150 kreisēs viens uz labo pusotru. 5. Sim 50. Kreisais viens uz labo pusotra un kreisais 200. No labās kreisais viens tramplīnā plus mas labais 200. Labais 200 uz kreiso 5 griežas ciet bīstams. Uz labo 5 griežas atpakaļ. Labais 5 griežas atpakaļ. 200. Kreisais pusotra garš. Uz labo 150. Labais 150. Un labais pusotra 250. Labais 3 īs. Kreisais 5 tupikā. Kreisais 5 tupikā. 40. Kreisais 1 vēl 40. Labais 1 uz asfaltu 30. Jā. Labais 1 aiz 200. Labā 0 uz tramplīns pa kreiso plus met 80. Jā, tālāk. Mas kreisais 60. Nu, labās kreisais 2 aiz uz labo 2 aiz garāks 40. Labais 2 aiz garāks 40. Labais 2 garāks vaļā 100. No labās kreisais 2 aiz ātras 100. No labās kreisais 2 aiz ātras 100. Kreisais 1 bremzē 20. Labais 4 tupikā 30. Kreisā 0 tramplīnā pāri plus 100. Labā 0 400. Rotaris 3 no labās 400. Rotaris 3 no labās. Rotaris 3 no labās. 150. No kreisās labais 1 100. Tramplīns pa vidu plus 50. Jā. Kreisais 1 400. Krustā kreisais 6 aiz rotara jau arī pa zāli 50. Jā. Krustā kreisais 6 aiz rotara jau arī pa zāli 50. Labais 200 līdz mežam un 100. Līdz mežam un 100. No labās kreisais 260, rotaris 3 no kreisās. No labās kreisais 260, rotaris 3 no kreisās. Labā 0 maz vaļā un labais 2 ātras. Uz kreiso 0, 140. Labais 2 ātras. Jā, uz kreiso 0, 140. Jā. No labās kreisais 2 uz labais 3 ātras. 300. Labais 3 ātras. 300. Labais 1 uz kreiso 1 bremzē 50. Rotaris 3 no labās. Kreisais 1 bremzē 50. Rotaris 3 no labās. Vispār. 200. Nu, kreisā 0 bremzē, labais 4 krustā uz šauru. Labais 4 krustā uz šauru 30. Labais 5. Labais 500. Nu, labās kreisais 3, 4 grūts griežas ciet. 3, 4 grūts griežas ciet. Uz labo 1. 100 labā 0. 40, kreisais 2, 3, 70. Labais 1, pusotra garš 200. Galā kreisais 3, īs 20, kreisais 5, tupikā. Kreisais? Kreisais 5, tupikā. 150, kreisais 5. Labais 1, vēl 50. Kreisā 0 un 100. Kreisā
kreisā nulle un 100, kreisā nulle vēl 100. Mazs kreisais uz labo nulli. 150. Labais 1. Uz kreiso nulli 60. Jā. Mazs kreisais īs uz pār kramplīns pa labo plus leja. Jā. Šitien, jā. Tā. Kreisais īs pāri pa labo. Kramplīns. Jā, plus leja. 100 tiltiņš. 100 tiltiņš. Jā, tā. Mazs kreisais 150, mazs kramplīns vidus plus 50, labais 270, mazs labais 200, galā kreisais 3,5 uz labo pusotra tramplīnā. Kreisais 3,5 uz labo pusotra tramplīnā, 40, kreisais 1, 2, 1, garš, 300. Koks kreisajā? 300, jā. 300. Koks kreisajā, no kreisās labais 3 ātris, vēlāk vēl 150. Labais 3 ātris, vēlāk vēl 150. Kreisā 0,100. Jā. Kreisais 1, 2, aiz šaurs, uz labo 3, 60. Labais 3, 60. Labais 4, tupika uz asfaltu. Labais 4, tupika uz asfaltu. 300. 300. No labās kreisēs 3,5 krustā 400. Kreisēs 3,5 krustā 400. 400. Vēlāk kreisā 0 griezt aiz 100. Tagad būs, jā. Jā. Vēlāk kreisā 0 griezt aiz 100. Jā. Mazs labais 200. No kreisās labais 3,5 aiz. Uz kreiso 4. 3,5 aiz. Uz kreiso 4, uz labo 1, uz kreiso 1, aiz 80, kreisais 3, 4, 40, labais 1, aiz 50, jā. Labā 0, 100, no labās kreisais 1 griezt maz tramplīnā 40, no labās kreisais 1 griezt maz tramplīnā 40, labais 2 bremzē 30, kreisais 3,5 20, labais 3 ātrāks 30, labais 1 pie krūma uz kreiso 2, 200, kreisais 1 aiz īs uz labo 2, kreisais 1 aiz īs uz labo 2, 250 uz granti kreisais 3,5 40, labais 1, kreisais 3,5 40, labais 1, labais 1, uz kreiso 0 garāka 30, jā. Labā 0, 300. Pagaidīt. 300. Jā. Labā 0, aiz, uzmas kreisēju 400. Labā 0, aiz, uzmas kreisēju 400. No labās kreisais 1, mas tramplīnā 150. No labās kreisais 1, mas tramplīnā 150. Rotaris 3 no kreisās. 100. Rotaris 3 no kreisās. 100. Kreisā 0, 30. Labais 1, 400. Kreisā 0, 30. Labais 1, 400. Labais 1, īs uz kreiso 1, 150. 400. Labais 1, īs uz kreiso 1, 150. Jā. Rotēs 3 no kreisās. Labā 0, uz kreiso 1, aiz, garš, uz labo 0, 80, mazs kreisais 40, labais 3,5, 30, labais 1, bremzē, 20, labais 4, tupikā, labais 1, bremzē, 20, labais 4, tupikā, uz asfaltu, 10, mazs labais uz mazs kreisais 100, labais 2, garāks ātrus, uz kreiso 3 garāks, uz labo 3 garāks 200, mazs kreisais vēl 100, labais 2, 3 garāks. Mazs kreisais vēl 100, jā. Mazs kreisais vēl 100, jā. Labais 2, 3 garāks bīstams, uz kreiso 1, un? Uz labo 1, uz kreiso 4 slīd, kreisais 4 slīd 100, labais 3, apus 4 garāks, 40,
Kreisais 4 grūts. Pagaidīt. Jā. Kreisais 4 grūts 70. Kreisā 0 stop. Blē, nu nosēņoju daudz kur, bet nu labi. Спасибо, спасибо. Как вы делаете зарплату? Вот сейчас не знаю еще. Комментарий очень зависит от того, как сзади Гунтис Лелкайс приедет. Какое у него будет время. Если на 4 секунды быстрее меня, тогда буду комментировать плохо. Если нет, тогда буду комментировать хорошо. Спасибо.